To, ka vērtīgi dokumentu noraksti par laika posmu no 1378. Līdz 1910. Gadam par aizputi glabājas Herdera institūtā Marburgā, uzzināts nejauši. Visticamā grāmata Vācijā nokļuvusi 1939. Gadā kopā ar baltvāciešu izceļotājiem no Latvijas. Institūta darbinieki bijuši atsaucīgi un aizputes muzejam uzticējuši grāmatas digitālo kopiju ar tiesībām to tulkot. Īpaši ar to, ka ļoti daudzi dokumenti līdz šim nav tikuši ne tulkoti, ne publicēti, ne izmantoti zinātniskiem mērķiem, tātad izpētē. Un vairāki dokumenti no 16. Līdz 19. Gadsimtam ir unikāli ar to, kad nav saglabājušies oriģināli. Šīs kopijas ir vienīgi pieejamie dokumenti, kurus var izmantot pētniecībai. Patiesībā unikāla grāmata ir mūsu rīcībā. Šai aizputes pilsētas grāmatā dokumentu noraksti sākti apkopot 1566. Gadā. Tās apjoms ir 336 lapas puses. Te ir ziņas par aizputes pilsētas privilēģijām un tiesībām, rātes un tiesas lēmumiem, nekustamajiem īpašumiem, amatpersonu zvērstiem, vācu, ebreju un latviešu namnieku saraksti, ziņas par pilsētas labiekārtošanu un attīstību. Vēsturnieks Agris Dzenis neslēpj, ka guvis arī sev jaunu informāciju. Aizputes pilsētas grāmatā ir trīs dokumentu noraksti, kas apliecina, ka aizputes mācītājs un Piltenes apgabala superintendents Bernhards Harders 17. Gadsimta 20. 30. Gados ir pircis dzimtcilvēkus. Gan no aizputes namnieka, gan no sava mācītāja muižas zemnieka. Savukārt zemnieks šo dzimtcilvēku ir izpircis no nāves soda par zādzību. Tas bija tāds līdz šim nemanīts gadījums dokumentos, ka 17. Gadsimtā pastāvēja šī noziedznieku izpirkšana. Viduslaikos bija samērā izplatīta, bet acīm redzot arī jaunajos laikos pastāvēja. Ļoti interesanti ir tā sadaļa par 19. Gadsimtu 1800. Gada sākums, kurā es varu ieraudzīt aizputes namniekus sarakstu. Tad tu redzi, kādi ir bijuši tie pirmie pilsētas tiesiskie īstie iedzīvotāji, jo kādreiz pilsētas iedzīvotāji skaitījās tas, kuram piederēja īpašums, tāpēc bija šis nosaukums namnieks. Namnieks, kas ir adekvāts mūsdienu nosaukumam aizputes iedzīvotājs. Un tad tur ir uzskaitīti visi, kādas nacionālās piederības viņš ir, ar ko viņš nodarbojās, kas viņam pieder. Šāda informācija līdz šim nebija atrodama nekur citur, ne arhīvos vēstures, nekur citur. Tad tagad mums ir šis saraksts. Tas ļoti priecē. Un, protams, ir interesanti fakti par mēra epidēmijām. Tur ir aprakstīti izvērstāk aizputes mēra noteikumu, kuru tāda esence mums, protams, bija zināma, bet tur tas viss ir aprakstīts krietni plašāk. Tad visādas tādas interesantas nianses, kas raksturo to, kas šo, nu, jāsaka tā, 7 gadsimtu laikā ir noticis aizputē. Tas svarīgākais. Pavisam dokumentos sastopamas trīs valodas – latīņu, viduslējas vācu un vācu, kas tulkotājiem atklājas dažādos rokrakstos. Problemātiskākais ir tā laika jēdzienu izpratne, jēdzienu un apzīmējumu. Tas drīzāk attiecas uz saturu, nevis uz šo valodniecisko nozīmi. Teiksim, aizputes pilsētas grāmatā ir iekļautas Rīgas tiesības, civilo un kriminālo noteikumu krājumus, pēc kura dzīvoja gan Rīgas pilsētā, gan aizputes pilsētā un citās Latvijas teritorijas pilsētās viduslaikos. Tur ļoti daudz nesaprotami juridiskie jēdzieni un ikdienas dzīves apzīmējumi. Tas būtu nākošais darba uzdevums veidot komentārus šiem jēdzieniem un apzīmējumiem un mēģināt noskaidrot to nozīmi salīdzinājumā ar mūsdienu juridiskajiem jēdzieniem. Nu, šīs Rīgas tiesības arī latviski nav tulkotas līdz šim. Nu, ir tikai atstāsti vairākos pētījumos, bet precīzs tulkojums nav veikts. Tā ir viduslaiku Rīga un mazpilsētas. Nu, tā ir cita pasaule, kam samārā maz līdzības ir ar mūsdienām. Visas tiesības, sadzīves, savstarpējās attiecības, tradīcijas. Liela daļa no tām ir grūti izprotamas mūsdienu cilvēku.
Šobrīd muzejs strādā pie virtuālas aizputes pilsētas grāmatas izveides, lai ikvienam interesentam muzeja mājaslapā būtu iespēja apskatīt oriģinālus un izlasīt to tulkojumu latviešu valodā. Ieva Benefelda, Lans Peršavīts, Skrumnes televīzija.